Re, viss ēters ir te! Par kādiem citiem ierobežojumiem saistībā ar Rail Baltica būvniecības darbiem ir šobrīd jau gatava pastāstīt mūsu kolēģe Madara Līcīte, ar kuru esam sazinājušies tiešraidē. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd esmu Dzirnavielā un šeit dienu un nakti top Rail Baltica projekta sagatavošanas darbi. Un par to, kādi ierobežojumi no šodienas gaidām, mums tūtaļ izstāstīs Ēnārs Jaunzemes un Andis Linde. Labrīt, un sakiet, kungi, kas šeit top? Labrīt, tā, kā jau varētu redzēt, tad ir diezgan lielā mērā demontēts uzbārums, sliedes un viss dzelzceļa infrastruktūra šajā dienvidu pusē. Un darbu programma ir pienākusi pie vajadzības nojaukt šo te pārvadu, kas ir kalpot dzelzceļam un pāpakšo tunelī dažādu veidu transports un gājēji un velbraucēji. Un demontāžas laikā, lai būtu droši sabiedrībai, protams, ka satiksme ir ierobežot, iepašu slēgta un tāpēc... Cik ilgu laiku būs satiksme slēgta? Jā, mēs ļoti ceram, ka mēs paspēsim divas nedēļas. Šos darbus veikt, mēs tātad šo pārvadu demontēsim apmēram līdz pusei. Es zinu, ka šis pārvads ir ļoti vecs, vai jūs varētu izstāstīt, cik viņš sens ir? Jā, tātad pārvada vidus daļa ir jau būvēta pagājušā gadsimta sākumā, tad no 1912. Līdz 14. Gadam, kad par to sāka braukt dzelzceļš, un vēlākos gados vairāk kārtīgi tas ir piebūvēts abās pusēs, ja, teiksim, un tā ir arī, zinām, šis te izaicinājums, jo ka, tas nav tikai kā restaurācija, bet arī nojaucot. Mēs jau arī stacijas tuneļu nojaukšanā sastapāmies ar situāciju, ka pieejamie rasējumi nav precīzi tādā ziņā, ka dimensijas un dažādi citi izmēri ir savādāk nekā dabā. Ja, teiksim, protams, mēs ar acīm redzam, bet tas darbu plāns var tikt ietekmēts no tā, kādas patiesībā būs šīs konstrukcijas. Šeit ir arī intensīva autobusu satiksme, un tas nozīmē, ka ir mainīts arī autobusu maršruts. Jā, mēs, jāsaka, šos te darbus ļoti jau labu laiku plānojam kopā ar dažādām iesaistītām pusēm, gan Rīgas satiksme, Rīgas domas satiksmes departaments, pasažieru vilciens, Latvijas dzelzceļš un vispārējie, kam šis tas mezgls Rīgā ir būtisks viņu klientu apkalpošanai, un kopā mēs esam gan izvietojuši, izplānojuši, kur izvietosim zīmes, ja te var redzēt vairāk šeit uz krustojumiem, bet faktiski gan autobraucējiem ir ceļa zīmes, ir izvietotas apkārt pa rajonu tā, ka viņi var redzēt šo te apveceļu, gan arī gājējiem ir informācija par to, kā viņi var apiet šos te slēgtos. Vai jūs mums varētu ieskicēt, kā šeit izskatīsies pēc trim gadiem? Jā, tātad, ja jūs redzēt, šobrīd ir trīslaidumu tilts, ja pārvads, ja teiksim, un vēl ir atsevišķi tunelis, tad šeit būs viena laiduma pārvads, ja teiksim, tas būs faktiski viss šīs ielas platumā. Mēs zinām, ka Rīgā ir tālajoši plāni ar satiksmes organizāciju par to, lai arī pilsētu stāstu, bet, teiksim, ielas platums būs, tad, kā jūs redzēt, ja būs ļoti plašas ietves uzeja uz dzelzceļa platformām Dzirnavielā, vai tagad pēc paveikšanas būs šajā austrumpusē, ja tad šajā, nevis kur pierasts, bet, un tad mēs izbūvēsim pusi pārvada, kopā ar pusi stacijas tā tiks atvērta sabiedrībā mēram 2024. Gadā, un pēc tam mēs jauksim otru pusi un būs līdzīgi ierobežumi, bet tas pēc pāris gadiem. Jā, un tagad sarunā iesaistīsim arī mums otru runātāju Ēnāru Jaunzemu. Un sakiet, kā šīs inflācija ietekmējas jūsu darbus, kāds ir pieaugums? Jā, inflācija, diemžēl, ir ietekmējas. Mēs neesam imūni pret kara izraisītajām sekām. Un gan būvmateriāla cenas, gan degvielas izmaksas, protams, ka ir ievērojami pieaugušas, un tās šobrīd nav gluži tās, ar kurām mēs bijām rēķinājušies. Bet ir arī labas ziņas tajā, mums ir dažādi inovatīvi risinājumi, kurus mēs cenšamies pielietot. Viens ir mūsu līgumā jau bija ieslēgta inflācijas indeksācijas šī klauzula, kas atļauj atbilstoši inflācijai palielināt mūsu līguma cenu, ko mēs, protams, arī daram. Jautājums parādās tie, tad gluži vienkārši vai pasūtītāji pusē nerodās kādas budžeta problēmas, bet pagaidām šāda indikācija nav. Vai kara dēļ netrūks arī kādi būvmateriāli? Daudz būvnieki sūdzējās, ka nevar iegādāties dažādas nepieciešamās lietas. Tērauda izstrādājums uz Baltijas reģionu ar pārliecinošu lielāko vairākumu eksportēja no Baltkrievijas un no Krievijas. Šobrīd šie tirgi, protams, ir nepieejami. Bet ir izveidojušās jaunas piegāžu ķēdes, un salīdzinot ar, piemēram, divu mēnešu senu situāciju, mūsdienās jau
mūsdienās šie tērauda materiāli pieejami daudz vienkāršāk. Un kā kopumā veicās ar šo projektu ieviešanu? Vai jūs varat solīt, ka 2026. Gadā viss būs gatavs? Lai 2026. Gadā viss būtu gatavs, būtu nepieciešams, lai gatavs ir ne tikai Latvijā, bet arī mūsu kaimiņu valstīs Lietuvā un Igaunijā. Bet vismaz Latvijā? Latvijā atkarīgs no daudzām norisēm. Protams, ka šī te gan pandēmija, gan kara ietekme ir atstājusi savas sekas un noteikti mūsu dzīvi neatvieglo, bet mēs daram visu, ko varam, lai globālā projekta termiņus joprojām sasniegt. Kāda būs tie nākamie soļi, kur mēs varēsim redzēt pilsētu vidē būvniecības darbus? Jau šobrīd tātad papildus šim te būvlaukumam pie Rīgas centrālās stacijas mēs varam redzēt būvlaukumu pie Rīgas lidostas, kur norisinās mūsu otra starptautiskās dzelzceļa stacijas būvniecība. Paralēli tam šobrīd veicam iepirkumu par Rail Baltica pamattrases būvdarbiem ārpus Rīgas. Tie ir nākamie darbi, kurus mēs sāksim pie optimistiska scenārija. Nākamā gada otrajā pusē varētu sākties būvniecība posmā starp Iecavu un Lietuvas robežu, kur pēc tam mēs tad būvētu virzienā uz Ziemeļiem, uz Salaspili un uz Rīgu. Kas šajos būvniecības darbos ir bijis visizaicinošākais? Es domāju, ka šī te būvniecība pilsētvidē, rūpējoties par pilsētas iedzīvotāju un viesu ērtībām, ir tas, ko mēs esam pievērsuši vislielāko rūpību, un līdz ar to tas arī ir bijis droši vien visizaicinošākais, kaut vai no tā aspekta, ka veids, kādā mēs apziņojam cilvēkus, kādā mēs izvietojam šīs te zīmes, norādes un pat skenējam uz QR kodus, kas automātiski parāda cilvēkam viņa viedīrīcē ceļu uz viņa iecerēto galamērķi, ir ievērojami pārsniedz to, ko normālās apstākļos būvdarbos Latvijā kāds darīt. Un tad es jūs lūkšu vēlreiz atgādināt par to, ka šodienas var rasties uz divām nedēļām sastrēgumu, jo šeit Dzirnē vielā ir slēgts tunelis. Tā ir. Un arī Prāgas iela, ja teiksim, atgādināsim to, ka tā arī divas nedēļas ir ciet, un tā ir gājējiem ļoti svarīgi, jo savieno vecrīgu autoostu un tirgu. Un tur jāsaka tā, ka mēs šobrīd, kamēr nav sākti paši demontāžu darbi, līdz 12. Šodien vēl cilvēki tur var iziet, tramvai tur neietie, iet pa apkārt pa Maskavas ielu un 13. Janvāra ielu, un cilvēku ērtībai, tiks slēgta 13. Janvāra ielas sabiedriskā transporta josla, kur tad cilvēki gar dzelzceļa uzbērumu droši varēs pārvietoties no Prāgas ielas uz Maskavas ielu, lai nokļūtu, piemēram, tur Spīķa rajonā tirgus, zivi paviljons un autoostas jau faktiski tas galds, kā viņi veido savu kustību. Es vēlētos vēlreiz aicināt sabiedrību, sekojiet norādēm, sekojiet informācijām plašsaziņas līdzekļos. Šīs neērtības ir īslaicīgas, tiksim tām pāri un beigu galā būs mums visiem ērtāka dzīve šajā pilsētā. Šeit gan nav pārāk daudz dzīvojamā māja apkārt, bet arī jārēķinās visticamāk ar to, ka darba notiek arī naktstundās. Norisinās, jā, tas ir nepieciešams, lai mēs spētu šo te projektu pabeigt savulaicīgi un uzbūvēt staciju laikā, ir jāstrādā arī naktsmaiņās. Es teikšu paldies par sarunu un lai veicas būvdarbos. Paldies jums liels un kolēģi tagad var.